Re! Viss ēters ir te! Jau 9. Gadu Rīgas pasaules filmu festivāls pievēršas antropoloģijas un etnogrāfijas tēmām. Šoreiz tas būs dokumentālais kino, kas stāsta par cilvēkiem, kur atšķiras no plašākas sabiedrības, un kuru autori tiecas izprast, kas ir norma un kas slimība. Bet festivāla pamattēma ir dziedniecība. Šī gada tēma – dziedniecība, kas ir saistīta ar cilvēku, lai gan plašākā kontekstā, protams, dziedniecība attiektos arī uz pilsētām, uz ekoloģiju, uz aizskalotām mājām, ciematiem. Tā kā nevienmēr tas ir tikai un vienīgi par cilvēku, bet, protams, jā, cilvēks ir gandrīz vienmēr klātesošs. Pavisam festivālam tika pieteiktas 200 filmas, no kurām izrādīs 23. Un kā vēsta festivāla nosaukums, tās ir no visas plašās pasaules. Filma Kali templis par reliģiskajām kustībām Indijā ir atklāšanas filma Mazais Samedi no Briseles. Pirmās dienas filma ir Miguel Karš, kurš stāsts ir par Migeli no Libānas, kurš ir migrējis uz Barcelonu. Ne tikai filmu uzņemšanas vietas, bet arī šo varoņu dzīves stāsti saslēdz visdažādākās vietas pasaulē. Filmu seansa, kā arī tikšanās ar to veidotājiem, notiks kinoteātrī Kino Bize. Festivāls noslēgsies 10. aprīlī. Cilvēks visplašākajā šī vārda traktējumā būs arī festivāla Divas Annas centrālā tēma. Nevelti tā atklāšana un daži seansi notiks Anatomijas muzejā. Īsfilma ļoti ātri reaģē uz notikumiem pasaulē. Tikko kā sākās mums Covid notikumi, tā mums bija jau filmas par to, kā cilvēki ir ieslodzīti mājās un nevar nekur aiziet un kādas ir šīs problēmas ar to visu. Tātad īsfilms uzreiz reaģē uz visiem notikumiem pasaulē un veido filmus, un mēs viņus jau varam parādīt ļoti ātrā laikā. Tas ir presetā, kā to var izdarīt filmetrāžas filmas. Bez festivāla tematiskajām filmām tajā tradicionāli būs arī konkursa programma. Tai šogad ir pieteikts vairāk nekā 2000 filmu. No tām 74 cīnīsies par divu Annu veicināšanas un Grand Prix balvu. Mums ir starptautiskais konkurss, kur ir filmas no visas pasaules. Tad mums ir Baltijas īsfilmu konkurss. Un tad mums ir tāda īpaša programma, kas ir vidējā garuma filmu konkurss, kura ir līdz 60 minūtēm. Tātad viņa pat neiekļaujās īsfilmu standartā, viņa ir filma no 30 līdz 60 minūtēm, kas ir retums īsfilmu festivāliem. Un tad ir bērnu un jauniešu īsfilmu konkurss. Šogad Divas Annas norisinās 26. Reizi. Nedēļas laikā filmu seansi, semināri un tikšanās ar filmu veidotājiem notiks Kaņepes kultūras centrā, kinogalerijā Kāsuns un jau minētajā Rīgas Stradiņa Universitātes Anatomijas muzejā. Festivāls noslēgsies 14. aprīlī. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.